Atrezo Elite, mazais brālis Atrezo. ZSR2 riepai, tāpēc, ka šī riepa tā kā nāk jau no R17 uz augšu, un šitas te ir mazajiem. Un šitā riepa nāk no 14 līdz 17 izmēra. Tāds mazajiem un vidējās klases izmēra mašīnā. Līdz ar to viņi ir forši aprīkotā ar četrām ūdens izvadas līnijām, ar asimetrisku protektoru. Būs klusi, forši, akuplanēšanu izmuksim. Arī šai riepai ir augsti novērtējumi, B droša bremzēšana uz slapja ceļa, gan arī ekonomiska, B ir ļoti labi. Ja jūs paskatieties šo te čali ar šo ķēdi, jūs viņš gribētu nopirkt tādu riepu pareizi? Ko trāsā komplektu?